Tag für Umetko. Spaghi? Ja. Was ist das? Ist der Fall, ich komme. Hello! Egal, ich muss so YouTube Setup hier, das ist labākais. Labākā feature mūsu kanālā, man liekas. Ok, bet tu nezini, kas šis ir pa video, bet šis būs viens no mūsu pirmajiem vlogumu video. Vlogumus? Jā. Jā? Nu, es gatavojos. Tik daudz video grūtos, tā es ikvienā mēnesī. Jā, tas gan. Tu neesi sagatavojusies šim. Es neesmu, man nav pat rūķi cepuru uz vodu. Bet man arī... Man arī nav rūķi cepuru. Tev man jāiedod savus dāvanu sarakstus. Vismaz trīs lietas, ko tu gribētu Ziemassvētku. Tad es varēšu izvēlēties no tā. Blīn! No tā. Man tas jāpadomā bija par to. Nu, es tāpēc speciāli neļauju tev padomāt. Bet es jau tev vienu teicu pidžāmu. Pidžāmu? Kādu pidžāmu tu gribi? Es gribu ar garajām bitnēm. Un augšā ar garajām rokām. Un lai nav uzraksti kaut kādu stulbi un kaut kādu stulbi zīmējumu. Tur mērī X, mas man nevajag. Tas Ziemassvētku tēmā vispār nē? Nē, viņš varbūt Ziemassvētku noskaņos tur ar briedīti, varbūt sniegavīrtu gribu ar sniegu pārtliņām, ar zvaigznītēm, bet nekā citā nepatīk man. Un es negribu tās bikses apstīlētas, gribu zināt tādas parastās pjūrzīgās, tā kā tev zilās. Nu, bet viņas varbūt plīšana, varbūt tikai jau tu saproti kādu. Man arī ir pidžam bikses, kuras nekad nevelku. Strenning bikses. Kā nevelku zilās? Tu velku tikai nepriekš pidžamas. Uz veikalu nezinu. Tad nu bez, ne, tā gan es nezinu. Es trenning bikses visu staigāju, bet tā ne. Tā, kā māja? Nē. Bežģīti. Vēl. Neizdomāju! Es gribu tādu lielu pelēku šalu. Lielu pelēku? Es gribu tādu kozī šalu, tādu pelēku. Ar rakstiem? Nē, vienkār gaiši pelēku. Nu, ne ļoti gaiši pelēku, ne ļoti tumši pelēku, tādu vidēju pelēku. Bet tādu nevis fluffy, bet tādu, tā kā es tev uzvārdāju, tādu kaudums tās cietāks. Tādu duži fancy. Būtī fancy šādi. Gucci, bez uz kādiem uzrakstiem dievdēļ. Es teicu Gucci? Mās, tu teici Gucci fancy. Es teicu bougie. Nu, trešā lieta. Nu, un trešā lieta. Man liekas kropsu tuši. Šito te maskāru to tur. Maskāru? They're real? To, ko es tev uzdāvināju. Jā, tā būtu vislabākā, bet to tur nedabūsi. A, kad es tev viņu... Man vienīgi pasūtot, bet... Es pirmajā gadā Amerikā, kad tu atbrauci tev uzdāvinā, vai tas bija godā dzimšanas dienā? Jā! Tas bija, nē, tas nebija Ziemassvētkos, tas bija dzimšanas dienā. Tas bija dzimšanas dienā? Man liekas, es tev aizsūtīju dzimšanas dienā. Jā, varētu būt. Oh my god, es par to tuši toreiz tikai biju dzirdējis YouTube'ā, un tad vienkārši randomā pustās man tā kopērka. No uzdāvinu. Best boyfriend ever. Kas? Best boyfriend ever. Tas vec, kas ir cool, mēs beidzot uztaisam video kopā, kad mēs neesam vienā vietā. Jā, bet cik tika mēs tagad rāti vispār sazvinām ar FaceTime. Es tagad ieslēdzu FaceTime un tavu vārdu man bija jāskrola uz leju. Ak, Dievs. Jā. Tas gan nekam ir. Tu man tāpat vienmēr esi augšā, jo es tāpat ar nevienu nesazvinos. Bet es sazvinos. Un tu vispār nezvoni. Nu, kaut kas vēl, ko gribētu Ziemassvētkos. Bet tu teici trīs lietas. Nu, bet tagad kaut kas tik reizī, kas būtu nerealistisks šobrīd. Nu, kaut ko, ko tu tā kā sapņos gribētu palikt. Beauty kalendāru. Kas tas ir pa kalendāru paskaidrā? No Liberty. Viņš maksā kaut kādu 500 paudiem, varbūt vairāk, bet jūs jau neatsim. Bet tur ir visā, tur 24 turtiņas ir, un tad tur vispār prot. Tā kā kalendārs, kur tā kā katru dienu tuvāk Ziemassvētkiem. Tā šokolādīts ir, bet tā beauty kalendārs, jā. Bet visvairāk gribētu, lai tu arī atlido uz mājām, piemēram, kādkos.
tās lidojumi vienmēr ir labākās dāvanas. Jā. Kā tā, šitas ir... Pagaidz, var vēl vienu vēlēšanos. Jā. Es gribu, lai ir sniegt Ziemassvētku. Vai ne? Es arī ļoti gribu. Es gribu, lai ir sniegt, lai bēglītis sēž vāgrītis ārā. Es vienkārši neesmu, ka es pēdējo reizi slēpoju. Fuck. Es atgādāju riekstu ar mani kopā. Cik tas sen bija? Pēc 4 gadiem? Nu, tīri teorētiski tas bija gadiem. Jā, 3-4. Oh my gosh, es droši vien vairs nemāku slēpu. Māki. To nevar aiziet, tāpat kā braukt ar mašīnu. Šitas ir viens no pirmajiem mūsu vlogumu video, tā kā... Ja jūs zini, kas ir vlogums, vai pasās, kas ir vlogums? Vlogums ir vlīdī. Vlogums ir video. 24. līdz Ziemassvētku. Sākās 1. decembrī, beidzās 24. decembrī. Mēs nezinām, vai mums izdosies katru dienu izveidot video, bet mēs centīsimies. Mēs katru dienu izveidosim video. Motivācija. Bet jā, ja jūs esat tādi paši fanātiķi par Ziemassvētkiem kā mēs, tad mēs ceram, ka jums patiks šīs sērijas. Un jūs gaidīsiet Ziemassvētkus ar tādu pašu nepacietību kā mēs un sekot šīm vlogumu sērijām. Kaut ko pateikšu, visu šo video skatos kaut kādu kapītņu spogultu. Ko tu dari? Skatos kaut kādu kapītņu spogultu, man es pagriezu pret kaut kādu sienu. Bet ar šo setupu es nelienu iekšā īpaši. Tu šobrīd balsties par manu dienas grāmatu. Tas es. Tā, kā tējais netipiskais video mūsu kanālā, bet... Jā, jūs jau zināt, kā šeit lietas vadīt. Pēdējā runāt, es gribu pelmeņus. Kā mēs vārījām pelmeņus otrā epizode? Nā. Labi, mīļa. Čau. Nē, neliek nost man. Es tev neliek nost, es viņiem liek nost.